Labdien visiem! Mani sauc Sarma, un kā jau solīju, šis ir otrais video. Tātad darbam ar mūsu biznesa klubu. Jā. Gan darbam, gan arī iespējai pelnīt caur šo biznesa klubu. Jā. Un šodien parādīšu tieši, kā tad mūsu maku, jā, ko mēs esam paši izveidojuši, savienot ar botu, kurš tad arī ir tas, kurš nogādā naudas līdzekļus no tātad šim te darbībām un peļņas daļu uz mūsu personīgo tātad kripta maku. Un ja mēs esam tikuši līdz šim video un jūs skatāties šo video, tā tad maks mums ir sakārtots, nauda mums viņā ir ieskaitīta, tik cik jūs vēlaties, pieņemsim, uzlikt sev uz depozīta. Minimālā summa depozītam ir 100 USDT, jā, bet tas noteikti vairs ilgi tā nebūs, jo mūsu klubs attīstās ļoti strauji. Un tiklīdz mēs ieiesim savā statusā market makers, es domāju, ka būs diezgan grūti arī pievienoties klubam, ja, jo, protams, šīs te starta kapitāls būs daudz, daudz lielāks. Ja. No tā. Tā tad ir pienācis laiks izveidot savu pirmo depozītu, ja, un iesim pa solīšiem, kā jūs to varat izdarīt. Ja. Tātad pirmais, kas mums ir jāizdara, mēs esam paņēmuši, tātad mums ir jāpaņem mūsu valetā, valetri valetā, kas ir tātad atvērts tieši uz mūsu e-pastu. Mēs esam uzlikuši visas aizsardzības, gan finansu paroli, gan 2FA paroli, jā, lai neviens nevarētu mūsu makā ielogoties un naudu izskaitīt. Mēs tagad tātad paņemsim adresi, izveidosim, uz kuru tad bots sūtīs katru nedēļu mūsu peļņas daļu. Ja? Šis procents var būt mainīgs, viņš nav noteikts, ja? Bet vidēji tas ir no 5, 7 un reizēm pat augstāk. Ja? Varbūt vēlāk viņš būs zemāks, to ir ļoti grūti prognozēt, jo, kā jūs zinat, kripta tirgus ir ļoti tāds nu, nenoteikts, viņš gan ceļās, gan krīt, tā kā šie procenti var būt mainīgi. Ja? Tātad mēs ejam savā valetrī makā, paņemam no izvēles valets, ja? Un tātad atrodam tieši teteri, tas ir pirmajā lapā pašā augšā, ja? Un nospiežam uz viņa, un mums obligāti ir jāizvēlās TRC 20 ķēde, ja? Tas ir obligāti. Savādāk nauda aizies ne tur, kur vajag, un atpakaļ jūs viņu nevarēsiet dabūt, ja? Un tad ģenerējam šo te adresi un viņu nokopējam. Tad mēs ejam atpakaļ uz botu, ja, un botā redzat, tad, kad mēs nospiežam menu un tātad nospiežam palaist botu, redzam šeit starts atnāk, ja, tad mums ir vispirms jāizpilda forma, lai mēs zinām, uz kurien mums ir jāizskaita biedru nauda, kas ir jāsamaksā vienu reizi. $30, ja. Nu, lūk, tad, kad mēs nospiežam šo formu, mēs redzam, ka mums ir jāieraksta e-pasta adrese, ko mēs izmantojām, kad veidojām maku. Tas ir nepieciešams, lai vairāk tā kā, lai bots zinātu un arī samaksātu jums partner bonusus, jā, un, protams, šī adrese, uz kuru tad bots katru nedēļu izsūta jums jūsu nopelnītos procentus, un arī tātad jūs paši izvadīsiet savus referālos bonusus arī uz šo pašu adresi no bota. Tad jums ir, protams, jāieliek, ka jūs piekrītat noteikumiem un jānosūta tas botam. Ko mēs darām tālāk? Tālāk mēs paņemam šo te adresi priekš mūsu $30, kas ir biedru nauda klubā, un nākam atpakaļ uz mūsu valetri maku, paņemam tagad atkal USDT, ja, jo mēs strādājam tieši ar USDT, ja jums ir kāda cita valūta ieskaitīta, jums viņa ir jāsamaina tieši uz šo valūtu. Es atvainojos.
Bet dotā momentā mēs vairs neņemam receive adresi, bet mēs ņemam tieši Vidraf, tātad izvadīšanas adresi, jo tagad mēs maksāsim par kluba biedra naudu. Ja? Un kā tas notiek? Tātad jūs redzat, šeit jūs atkal esat paņēmuši teteri, jums ir jāizvēlās TRC20 ķēde. Ja? Lūk, redzat, šeit parādīsies pēc tam, kad jūs izvēlēsieties vieta, kur jūs varat iekopēt. Šis ir paraudziņš, jums vienmēr valetrī vienmēr ir paraugi, kas jums tur ir jāiekopē. Vienkārši uzklikšķināt virsū un iekopējiet savējo. Ja? Tad ir noteikti jāieraksta summa 30.00. Neaizmirstiet ielikt punktus, lai nesanāk nepareizi cipari, lai nesanāk 30 vietā 300 vai 3000 vai vēl trakāk. Ja? Lūk tā, un šeit jau jūs redzat pirmo soli, ka tātad jūs nevarat izskaitīt naudu pašu biedru naudu jūs nevarat izskaitīt, neizmantojot savu finansu paroli. Ierakstiet finansu paroli un tad jūs spiežat naudu izvadīt. Tad, kad nauda ir izvadīta, kas mums ir jāizdara? Mums ir jāizsūt uz botu 4 lietas. Ja? Tātad mēs ejam uz botu un tur, kur mēs sūtam mesiģus, pirmais mēs tātad nofotografējam to sadaļu telefonā. Jums ir jāpabīda pie tātad transakcijām, tā kā no kreisās uz labo pusi, lai jūs redzat tā, to vietu, kur ir tātad izvadīti mīnus 30 USDT. Nofotografējiet viņu, saglabājiet savā telefonā un pabīdot atpakaļ uz kreiso pusi. Jūs redzēsiet ID numuriņus ar tādām divām lapiņām, nokopējiet to un arī tātad ejam tagad uz botu. Vispirms aizsūtam fotogrāfiju, tad ielīmējam šo garo transakcijas numuru, tā saucamo kešu, jā, un uzrakstam savu usernēmu, tātad tieši, kas mums ir botam, tātad telegramam, un ierakstam e-pastu, ar kuru ir noreģistrēts tātad Valetri Max, lai mēs varam nokontrolēt bots, lai var redzēt, kurš tad ir jūsu partneris, ja, un par viņu samaksāt arī jums attiecīgos tātad partner bonus, ja jums tādi, protams, būs kādi cilvēki, ko jūs piereģistrēsiet. Ja. Lūk tā, tātad. Nākošais, kas mums ir palicis pēc šī, ka mēs esam visu nosūtījuši, mums ir jāuzliek vēl pirmais depozīts un jāsavieno viņš ar botu. Tātad ejam šeit atkal uz izvēli, izvēlamies IPI tātad sadaļu un izvēlamies summu. Ja jums šeit ir nu, dažādas summas un jūs uzglabājat dažādas kriptovalūtas, tātad jums ir jābūt šeit tam atlikumam, ko jūs gribat investēt. Ja? Un tātad atkal izvēlamies šeit, paņemam tēteri, jo mēs saņemsim procentus tieši no USDT, ja? No digitālā dolāra, un vai nu jūs liekat maksimumu, vai nu jūs ierakstat atkal ar roku, ja, summu, ko jūs vēlat. Nu, kā pa piemēru pieņemsim 250 punkts 00. Neaizmirstiet vienmēr ielikt šos punktus, lai nav jālabo kļūdas. Un tad spiežam investēt. Tad, kad mēs to esam izdarījuši, mums parādās mazliet patinot uz leju tā saucamā IPI atslēga. Tā ir galvenā, kas ir vajadzīga pie depozīta, lai depozīts jums strādātu. Ja? Un šī atslēga mums ir jāsakonektē ar botu un uz tās atslēgas pamata, tad arī jums tiek maksāti šie procenti. Jo nauda strādā, neizejot no jūsu maka un lai viņa strādātu, tiek izmantota šī te atslēga. Tātad mēs viņu nokopējam, bet es jums iesaku izmantot divas vietnes telefonā, lai jūs varat pacelt vienlaicīgi un no vienas nokopēt un ielīmēt botā. Es parasti to daru tā, kad es nosūtu uz WhatsAppu, nu es saku, vai nu, lai man atsūtu, vai kādiem ģimenes locekļiem, tā, lai jūs ērti varat to nokopēt. Tātad pirmā būs atslēga, viņa ir mazliet īsāka, un nākošais jūs ejat vēl uz leju, kur ir tātad IPI transakcijas, un jūs redzat savu pirmo ielikto tātad depozītu, un ejat viņam pretī, nokopējat tātad šo te ID numuriņu garu.
garo. Un tad, kad jūs nokopējat, te parādīsies tāds zils ķeksītis, ja, un arī nosūtiet sev vai nu uz WhatsApp, vai nu, nu kā jums ir ērtāk, ja, lai jūs viņu varat vienkārši pēc tam nokopēt un ielīmēt botā. Ja. Tad ejam mēs uz botu un paņemam, atkal nospiežam uz mūsu tātad bota pogas, un mums parādās, ka mums ir jāizpilda tātad šī te blanka. Pirmā tātad ir atslēga, pēc tam ir transakcijas ID numurs garais, ja cash saucamais, un summa, ko jūs esat uzlikuši uz depozīta, lai viņš tiktu sakonektēts, un lai jums sāktu tātad bots skaitīt katru nedēļu procentus uz jūsu maku. Pēc tam nosūtam. Tad, kad jums atnāks atbilde, ka jums ir veiksmīgi savienota atslēga ar botu, tajā mirklī jums šis depozīts sāks pelnīt procentus. Nu, redzat, šis ir tas projekts, kurā jūs varat arī droši nākt iekšā ar savu investīciju un nevienam pat par to neteikt un saņemt tātad pasīvus ienākumus. Tātad, ja jūs veicat jaunus šos te depozītus, tad noteikti dodat ziņu sev augstāk stāvošam mentoram, lai mēs varam nodot visu to informāciju par struktūru uz augšu, jā? Un lai menedžeris var pārbaudīt, vai visas summas tiek sakonektētas. Jā? Jo reizēm gadās, kad arī nu, kaut kur aizķerās, jo mēs dodam šo atslēgu vienu reizi 4 mēnešos. Pēc tam atslēga ir jāatjauno, ja jūs gribat, lai šī summa turpina nest jums procentus, jo pēc 4 mēnešiem viņa atbrīvojās, nonāk jūsu makā pilnīgi brīva, un jūs darat ar šo naudu, ko jūs gribat. Vai jūs uzliekat atkal kaut ko uz depozīta, kaut ko izvadat, vai liekat visu, kā jums pašiem tas patīk. Ja? Bet tad ir vajadzīgs obligāti atkal fotogrāfija ar pēdējo summu, ko jūs esat tātad uzlikuši. Ja? Šīs summas var būt kaut vai, es nezinu, katru dienu vai nedēļā reiz vai mēnesī reiz, vai viņas varbūt vispār jūs var vairāk neliekat, jūs esat uzlikuši vienreiz savu to depozīta summu, un tad 4 mēneši vienkārši atjaunojat šo summu no procentiem, liekat klāt uz IP, lai jūs saņemt pēc iespējas lielāku rezultātu. Es arī visiem saviem partneriem nosūtu kalkulātoru, kur jūs ļoti viegli varat paspēlēties ar šiem procentiem, ja? Un paskatīties, cik tad jūs īsti varat nopelnīt, pieņemsim kaut vai no šī paša minimuma, no $100, pieņemsim no gadā vai 3 gados. Ticiet man, jūs būsiet patīkami pārsteigti, kad jūs ieraudzīsiet šos ciparus. Ja? Nu, lūk tā, tātad jūs nofotografējat un jūs aizsūtat tātad savam sponsoram, tātad bildi no tās daļas, kur var redzēt summu, un tā tad atkal nokopējam šo te ID numuru garo un uzrakstam tā tad jūsu e-pastu un Telegrams username un sūtam pa ķēdīti uz augšu, un es nosūtu tālāk menedžeram. Ja? Tad vienkārši menedžers zina, no kuras struktūras šie depozīti nāk, un viņam ir daudz vieglāk viņus pārbaudīt. Lūk tā. Tad ir vēl tāda lieta, runājot par botu, jā, tad, kad jums ir sakonektēta šī te atslēga jūsu par botu, nospiežot uz botu, jums parādās šāda te sadaļa. Šeit jūs vienmēr augšā redzēsiet, ja jums ir kādi ienākuši partneri, tātad savus referālus, to summu, kas pienākās jums atlīdzība par tātad jaunu partneru piesaistīšanu, jūs viņu varat izvadīt vienu reizi nedēļā piektdienās. Un parasti tas ienāk jūsu makā apmēram sestdienas pēcpusdienā. Jūs varat domāt, ko jūs ar to naudiņu darat. Jūs viņu varat izvadīt uz savu karti, jūs viņu varat uzlikt atkal uz IP, kā jums pašiem labpatīk. Ja? Un otra lieta, kas ir noteikti jāizdara, es iesaku izdarīt, tātad pievienoties šim te čatam. Tas ir aktīvo partneru čats, kur ir ļoti, ļoti labas, interesantas zināšanas tieši par kriptovalūtām, kādas monētas varētu straujāk
kaut kādām monētām vajadzētu būt jūsu finansu portfelī un tā tālāk. Šeit mēs redzam piecus līmeņus, ja mēs strādājam uz šo te biznesa klubu, ja, par kuriem mēs varam saņemt arī tātad partnerbonusus. Un šeit arī es visu redzu, vai man cilvēks ir novests līdz galam, vai viņš ir aktīvs, vai viņš ir neaktīvs, un kurā līmenī viņš īsti ir. Nu, lūk, un tad mēl, tad, kad ir nedēļa pagājusi, ja, tad mēs savā valetā redzam, tātad tas ir ceturtdienas, piektdienas vai sestdienas, ja, kā notiek darījums, ja, mēs redzam, ka mums ir samaksāti tātad nedēļas procenti. Ko mēs darām ar viņiem? Protams, to, ko vēlamies. Mēs varam audzēt augšā savu tātad portfeli. Jā, nu es arī esmu nolēmusi viņu uzaudzēt vismaz līdz 1000, un tad paskatīties, kā tad tie procenti mainās nedēļas, jā. Un vai nu mēs viņus varam arī izvadīt, ja mums ir pēkšņi kaut kāda ļoti liela vajadzība, šī nauda jums jau ir brīva, kā sacīt, jāsaka, viņa vienkārši nonāk jūsu valetā. Ja, tā, un arī tā sumiņa, ko jūs izvadīsiet no šejienes, viņa pēc tam parādīsies šeit balancē. Vai nu jūs atkal domājat, vai nu jūs uzliekat uz IP, palielinat savu depozītu, vai nu jūs viņu vienkārši pēc tam no maka izvadat tur, kur jums atkal ir ērti viņu tātad izmantot, ja? Lūk tā, vēl divas lietas, kas noteikti ir jāatcerās tiem cilvēkiem, kuri vēlās vai nu iedot saviem draugiem šo informāciju, vai nu radiniekiem, ja, vai nu vispār, kuriem patīk strādāt ar cilvēkiem, ja, ka tā tad ir pirmām kārtām, ja jūs kādu arī aicinat vispirms, tā tad kā jau es teicu, sakārtojam maku, izdaram visu ar maku, paņemam makā referālo saiti un nosūtam savam tā tad cilvēkam, kuram mēs dodam informāciju, ja. Nosakojam līdzi, lai tiek uztaisīta finansu parole, lai tiek uzlikta 2FA aizsardzība, lai ir viss kārtībā, makā, ja, un lai ir ievadīta nauda, ko tad uzlikt uz depozītu un samaksāt tātad kluba maksu. Un tikai tad mēs viņam palīdzam sakonektēt visu ar botu un paņemam botā arī mūsu referālo tātad saiti un nosūtam mūsu tātad cilvēkam, kuram mēs dodam šo informāciju. Bet es tiešām ļoti iesaku vispirms to darīt ar maku, sakārtojiet maku un tikai tad sūtat botu, jo cilvēks, kurš nav lietas kursā, viņam viss sajūk un viņš sāk darīt no otra gala un beigās mums ir daudz kļūt. Būdas, ja. Lūk tā, nu ko es vēl varu pateikt par mūsu klubu, ja, pati par savu pieredzi, nu manā pieredzē šis ir pirmais tāds pelnīšanas veids, kur es varu tātad turēt naudu pati pie sevis, neskaitīt viņu nevienai trešai personai, man nav jāuztraucās, kad man kompānija pēkšņi nobankrotēs vai pazudīs, ja, šeit es esmu uzlikusi savas aizsardzības, neviens cilvēks manā makā iekšā netiek, ja, plusā es saņemu tātad savus procentus tieši uz maku, un pat pa darbu es samaksāju pati, man tas netiek noņemts automātiski. Tā kā mēs esam klubā, tad, protams, nu, šīs attiecības ir jāievēro, ja jūs šos 25% kaut kādu iemeslu pēc nenodosiet tātad cilvēkiem, kas ir jums nopelnījis šo naudu, jūs, protams, tiksiet no kluba izslēgts. Ja? Lūk tā, tad vēl ko es varu pateikt, nu, kā jau... Daudzi ir noteikti pamēģinājuši gan tirgot biržā, gan strādāt ar kaut kādām valūtām, ja, un bieži ir šīs te negācijas, ka nauda tiek pazaudēta sevišķi caur brokeriem. Ja. Tad šeit mēs uzticamies profesionāļiem, kuri zin, ko viņi dara. Ja, viņi veic konkrētu darījumu nedēļā, kurā mēs gūstam tik un tik peļņu, procents ir mainīgs, jo kriptovalūtas, jūs zināt, ir ļoti gan ceļās, gan krīt, ja, šie te, tā tad viņu vērtība, bet ir plus tāds, ka tā tad profesionāls atsūta manus procentus uz manu maku, un es savukārt samaksāju šim cilvēkam viņa nopelnīto procentu. Ja? Nu, ir jāatcerās vēl viena lieta, kad mūsu klubs attīstās ļoti strauji, un dotā momentā, jā, minimālais depozīts ir $100, bet es domāju, ka pavisam drīz šie noteikumi mainīsies, ja, un, nu,
Grūti pateikt, cik tad būs šī summa, ar kuru varēs tātad iestāties un sākt pelnīt klubā. Tā kā, jā, kam ir interese, izmantojiet šo izdevību, kamēr to var pamēģināt ar mazu summu, jo tad, kad mēs jau būsim tikuši līdz tam mērķim, uz ko mēs ejam, un būsim market makeri, tad es domāju, kad bez 1000 dolāriem vai pat vairāk klubā biedrus nepieņems. Ja, jo, pietiekoši daudz jau viņu ir, un tā tad šie autori, kas vispār šo klubu izveidoja, viņi uzskata, ka viņiem nevajag jebkuru cilvēku, viņiem vajag cilvēkus, kas grib pelnīt lielu naudu. Tā kā jā, izdarat secinājumus un dodat arī informāciju vismaz saviem draugiem un radiniekiem. Tā kā visu labu līdz nākošajiem video un lai visiem jauka diena!